stīgu mūzikas vadonim, Dāvida mācības dziesma. Kad sifieši nāca un sacīja Saulam, vai tu nezini, ka Dāvids ir paslēpies pie mums? Dievs palīdzi man ar savu vārdu, spried man taisnu tiesu ar savu varu. Ak, Dievs, uzklausi manu lūkšanu, ņem vērā manas mutes vārdus, jo lepni un nekautrīgi ļaudis ceļas pret mani, un varmākas skāro pēc manas dzīvības. Tie netur Dievu savu acu priekšā. Redzi, Dievs ir mans palīgs, tas kungs ir tas, kas uztur manu dvēseli, lai krīt ļaunums atpakaļ uz maniem ienaidniekiem. Izdeldē tos savā uzticībā, tad es tev nesīšu upurus no laba prāta un slavēšu tavu vārdu, kungs, ka tas ir tik labs, jo viņš mani ir izglābis no visām manām bēdām, un mana acis ir ar prieku noraudzījusies uz maniem uzveiktajiem ienaidniekiem.